Labu vakaru visiem, kanāls Darbnīca. Klausieties, atkal nevaru nomierināties. Es jau šeit tad saucu savus video ar tādiem vārdiem, ka nevaru nomierināties. Atkal ir tas un tas un tas. Un gribu runāt, ko tur un par to klausieties. Nevaru nomierināties par tiem, kad mums bija šitie krieviski tas, nu, es nezinu, kā lai YouTube nereaģētu. Atcerieties, bija, nu, kvartīra 19. Nu, всем давали плечо, это вкусненькая жидкость, да? Ну, saprotiet, šķidrumiņu, pleciņš, ovidiņš, nu, respiratoriņš, uzpurnītis, histērija, ja? Tie, kas runā pandēmija, nu, saprotiet, es viņiem atbildētu histērija. Nu, lūk, un nevaru par to nomierināties. Es te nesen tikko uztaisīju laikam krievu video, kur labi es uzlikšu, lai jūs redzētu. Rops, skatieties, es uzlikšu jums tomēr, lai arī latvieši redz, skatieties. Kādi čurātāji ir Latvijā, es brīnos, skatieties, re, kur pagaidi. Re, kur man ir video, tulīt. Viņš jau ir latviski, bet te es vienu dienu krievisko versiju uztaisīju, ja? Skatieties, re. Vo, pandēmija, pačemu pastirjā izpugaļis djavala. Vo, šitas ukraiņu mācītājs, ja? Oleksandr Andriušin, ja? Jeba, Vopšiem, nu, labi, uzlikšu atri. Šila interesnaja. Nu, reku, viņš ir, skatieties, lai visi redzētu, Oleksandr Andrusišin. Nu jā, man tur ukrainiski neizdodās tik vienkārši, piedodiet. Nu, ot, reku, es esmu uztaisījis, viņam ir 8 cik tur to minūšu, vai kas tur, cik tur, ko tur garš, un ja man ir 8 minūšu. Katrā gadījumā, ot, pa šito tēmu vēlreiz gribu parunāt, ja? Jūs saprotiet, ka, ot, viņš, ja? Kāpēc uztaisīja krievvalodīgo šito raidījumu, ja? Tāpēc, kad viņš savā, tajā, viņš savā mesidžā, kuru, nu, es te tā kā, atreferēju. Viņš pastāstīja, un arī es zināju, tad, kad bija tie ierobežojumi Kanādā, tad Kanādā vismaz prese, visa prese tur baigi, nu, vienu mācītāju rādīja, kā viņa tur arestē, un tad vienreiz, nezinu, un tad otreiz, un kas, un ko, un uz lielceļa, un roku dzelži, un policija, un kas, un... Un diezgan tā pompozi ar baigo šito te, ar, nu, tur bija kaut kāda prese ar kamerām, visu uzfilmēja, visu. Un reku šitas te Oleksandr, ja, kā ir Oleksandr, ja, viņš izstāstīja savā tajā video, kur es noskatīju. Ah, jā, viņam reku, tas video ir 23 minūtes garš, un es uztaisīju krievvalodīgajiem uz 8 minūtēm. Nu, jā, viņš tajā savā uzdeva džasu, viņš saka, klausaties, viņš saka, kur jūs bijāt mācītāji? Jo viņš pats teica, reku, arī, kad viņam divreiz atnāca kaut kādi tur brīdinājumi jau, ja? Viņš teica, tur čuķ vēl būtu trūcis, un arī viņš būtu tur arestēts vai savākts, ja? Es saprotu, ka viņš ir tā kā Ukrainā, jo, reku, arī kanāls ir Ukraiņu evaņģeliskā baptistu draudze, ja? Un viņš šajā savā uzdeva pilnīgi pareizi. Viņš saka, kur jūs visi mācītāji bijāt un tā un šitā, ko jūs darījāt? Vai jūs bijāt jau, kā saka, uz sliekšņa, lai jūs tur arestētu, ja, un jau, jo viņš pa sevīm pateica, ka viņš bija praktiski vienreiz, jau otreiz, un tur būtu bijis kirdik viņam, ja, un pareizi viņš pa to Kanādu stāstīja, es neiedziļinājos, kad viņš stāstīja, ka Kanādā vairāki tikuši bijuši iekšā iemesti cietumā, reāli sēdējuši par to, kad nepieņēma tās gan viltības no sātana, gan muļķības, gan visu to, ja, šķidrumiņu, ko centās pasaule, labi pasaule to var iedot savējiem, ja, iesmērēt, iemānīt savējiem, kā saka, iesmakot, kā poļi tur saka, ja,
Bet kad mācītāji, ka ticīgie, ka kristieši vienkārši aiziet un paņem indi, ja? Nu, nezinu, es esmu šokā, un vēl joprojām tas nav atbildēts. Un visi tagad tā mierīgi, nu, kaut kā, saprotiet, vairs nerunā. Viss ir kārtībā, viss ir forši. Tur atnāks kaut kāds nākošais pārbaudījums. Kāpēc es pa to cepos? Man ir krieviski, latviski, atkal krieviski un rekurs atkal latviski. Es man ceturtais video īpaši šo tēmu, jā, mācītāji un eta plečoji kvartīre 19. Vot eta vsio, nu. Eta tēma. Vienkārši, lai tur YouTube sakala var visādas figņas, migņas tur man uztaisīt kaut kādus liegumus vai vēl kaut ko. Tāpēc atnāks kaut kāda nākošā lieta, un jums to kancelis atkal pateiks. Vai nu lūdziet Dievu, un kā jums Dievs teiks tā dariet, ja? Saprotiet? Nav nekāda sapratne, nekāda izpratne, nekāda... Un bija, es atradu rumāņu mācītāju arī. Jā, es tagad negribu meklēt, bet ir viens rumāņu mācītājs. Kā viņš bija, viņam bija video nosaukts? Tā pote... Un kaut kāds tur čūskas kodiens vai kaut kāds tur, var sakot, viņam bija, nu es latviski tulkoju, viņam bija krievu baigais, un es noklausījos, rumānis, ja nemaldos, tur kādu stundu runāja, ja, un riktīgi devu uguņus iekšā, tad man jāprasa, tajā rumānī bija rumāņu svētais gars, un Rīgas un Jelgavas draudzēs, un kur mums te bija kaut kāds latviešu svētais gars, es bišķi nesaprotu, ja, saprotiet, es tikai ko vienu varu pateikt. Vienu, es tagad, nevienā no šiem video es neesmu teicis. Kādam mācītājam Jelgavā es teicu, zvanot, sazvanoties, zin, ka bija sazvanīšanās, to neteicu acīs, bet sazvanoties. Es teicu, tu biji Jelgavas tajā abizjaņikā, tevi ar stekiem sita, es paprasīju. Es saku, tu taču neteici neko no kanceles tādu, vai ne? Es saku, tu taču nepateici, tāpēc tevi nepaņēma ciet, un tevi Jelgavas mentirē nesita ar stekiem vai pagrabā trīs dienas neturēja. Nu, es to tā smejoties paprasīju, bet es jau īstenībā to biju domājis īst pa īstam. Jūs saprotiet, kurš Latvijas mācītājs sēdēja? Kvartīra 19 laikā. Kurš? Nu, kuram poliči tur ar nujā muguru atsita? Nevienam, nevienam! Un tas ir tāpēc mīļā miera labad. Es tā domāju, tās ir manas domas. Jo tikpat labi, kāpēc Kanādā tos džekus sita un arestēja? Kas Kanādā ir cits Jēzus? Kanādā ir kaut kāds savādāks Dieva vārds? Nu, es nezinu, es nesaprotu. Es jau šito uzdodot, es jau saprotu, ko es saku, un saprotu, ka atbilde nav, un kad atbilde ir tajā, ka visi bija nobaidījušies. Jo tu saproties, kāda būs reputācija, ja Rīgā tur svētā šitāda tāda kaut kāda tur šitā tajā kādā tur, ja? Šitas te pateiks, nē, mēs tur tā. Nu, mīļie cilvēki, jūs saprotiet, Latvija ir maza, cits citu pazīst, sāksies ķengas un ganīšanās. Es taču zinu, kas ir. Es tagad aizvien vairāk, un šodien vakar šito dienu video fonā, es visu laiku nevaru saprast, gribu saprast, kas Latvijā te notiek, kas te notiek, kas te ir. Nu, kas tas tāds ir, saprotiet? Kāpēc visi baidās? Ja mēs redzam kaut kādi kādreiz Krievijā, kaut kādi Saharovi, kaut kādi Hadarkovski, kaut kādi, kas tur nevainīs, ja, viņus paņem arestē, viņus savāc, viņus sit, viņus spīdzina, viņus indē, viņus apsties, kas tas nevainīs, pats tur nokrities svarā, kā kaut kādu, nezinu, cik viņš tur kā izskatās, kā ģindenis staigājoši, un kas viss, ja, kurš šobrīd, taču visiem ir bērni, iedomājies visiem, es tagad cilvēcīgi iedomājies. Nu, draudzēji tur Rīga, Jelgava, vienalga, viņiem ir bērni, tiem bērniem ir mazbērni, visi grib ar viņiem visiem būt kopā, jūs saprotiet, ja tevi vienu dienu iebāž ķurķī, vai ne? Jo Dieva vārds to saka, es saprotu, ka neviens negrib lekties, kad labāk ir pieņemt žļurgu, labāk ir pateikt, lūdz Dievu un kā tev Dievs teiks. Tu saproti domu, bet ja tu esi draudzē, tev ir jāpasaka, stop, neņem indi, ko sātans tev atnesis ir, ja? Saprotiet? Vai ne?
Un visā pasaulē bija progresīvi cilvēki, saprotoši, un tas un viss, un es saprotu, visi grib mīļā miera labad. Tāpēc arī skipjos pa to evanģelizāciju, un es varu iedomāties, ja kāds tagad aizies vai Rīgā vai Jelgavā kaut kur sāks, kā es teicu, no tur bļaustīties un ņemties un ko darīs. Nu, taču cits vēl pateiks, nu, pagāju, tev taču ir 54 gadi, ja, jo viens otrs mācītājs, ko es pazīsti mana vecuma, un cilvēki teiks, nu, pagāju, nu, kas tad tu esi jocīgs, tu tagad savos 54 gados iesi kā jauns puika, tur kaut ko nē, labāk smuki uz valciņš pulkstenis, saķemmēti matiņi, tur spicenītes, kurpītes, nu, laķenītes, kā es teicu, iekāp savā vito, aizbrauc klusiņā, mierīgi, aldziņa, tas šis viss svētdien pasmaidi, galvenais ienāc ar smaidu. Paspied visiem roku, vai ne, visas geras, kā es saku, ja, un visu, un pienāk kaut kāda situācija, ja, un tas tā kā, nu, saprotiet domu, vai ne, un viss, un kur tad tu esi ar tautu, kā saka, ar Dieva tautu, ja, tautai tu pasaki, nu, zēni, piedodiet tur tā vai šitā, jo, piemēram, ar tā interesanti viens Rīgas mācītājs, ko es pazīstu, Es nesen uzzināju, ka viņš te pirms tur vienalga nav svarīgi mēnesis, divi atpakaļ bijis Amerikā. Un tas nozīmē, es arī uz Ameriku gribu aizbraukt, bet ne tieku, jo poti tur prasa. Un es savā galvā uzreiz tā knikši sev, paga, viņš bija Amerikā, nezinu, divi nedēļas, trīs nav svarīgi. A kā viņš tika? Taču vajadzēja poti. Tad iedomājieties, viņš bija paņēmis viņu. Viņš bija paņēmis. Tad ko mēs varam runāt? Par kādu dieva draudzi? Par kādu, par ko mēs vispār varam runāt? Ja mācītājs paņem poti? Nu, lūk, tā kā man viss ir skaidrs. Es jau... Oi, man viss ir skaidrs. Es vienkārši nezinu, ko kurš Latvijā te kristieši kā ko saprot, bet es saprotu to, ka te ir visi nobijušies. Visi ir, taču, ka tik tur nesāk pa mani spriest vai runāt. Bet rakstvietas vai tad nesaka, ja jūs kautrēsieties vai kaunēsieties manis vai mana vārda dēļ, tad viņš ir teicis, ka viņš kaunēsies tēva priekšā debesīs un netiksiet tu tur iekšā, nu tu vai jūs iekšā netiksiet. Par ko ir runa, ja? Nu, tā kā es skapratu, neviens negrib lekties. A, Kanādā mierīgi, džeki var atļauties. Es redzēju, kā viņi tur atnāk viņiem likt viņu sārā no telpām vai neļaut tur kaut kāds dievkalpojumus. Viņi tur policiem gandrīz visa tā masa virsū. Es paskatījos, un ja kaut kādas es jutīšu, ka mani pamudinājums to uzfilmēt, es atradīšu YouTube'ā to kipišu, ja? Un parādīšu vēlreiz visiem jums, lai jūs redziet, kādi ir tie cilvēki, kas saucās, es jūs ganu. Nu, saprotiet domu, ņīvā bīdu nevienam, bet tev ir jāsaprot, kas tevi gana, kurā virzienā, kā gana. Nu, mēs arī Bībele ar brīdi, ja viltus pravieši nāks, vilki tur aitas drēbes, vilks šitas, skatieties jūs nepieviļ. Nu, pagaidiet, es šitā visa rezultātā arī manas acis ir lielas kā avī. Eju, kad tik neatnāk vilks, kad tik es neaizēju uz draudzi, kur tas vilks ir taisāvju drēbēs. Un Bībelē par to ir teikts. Un kāpēc jūs teiksiet, nu, tur jau noteikti apustuls Pāvils runāja par Korintu, par Čikāgo, par New Mexico un Arizonu, ja? Vai par Grieķiju un Romu, ja? Nē, par Latviju tu runāja. Kā jūs domājat, Bībelē nav Latvija, Latvijā nav draudzējis šī problēma vai kas? Kāpēc manas acis ir vaļā un es meklēju, come on, kur ir tie vilki, ja? Un kā man nenokļūt vilku tajā? Un Bībelē arī saka, pēc augļiem vēro, skaties, ko dara, kā dara, ko dzīvo, ko saka, pēc tiem augļiem tev būs atpazīt. Tāpēc zēni kārtējis man skipiši par tiem, kas bija līderi visās, nu, draudzēs runāsim, struktūrās, un kā vienkārši padevās sātanam, vienkārši, tiešraidītes, Pa mājām, tur šur, kā, visu, nu jūs paši redzējāt, kā bija. Un nu man ir skaidrs, un reku šitas Aleksandrs arī pateica, un pareizi, un tagad vēl jautājums, nu ko, a kāda atšķirība starp Latvijas kaut kādu mācītāju, tur Pēteri, tur tādu vai šitādu, un Aleksandru Ukrainā. Nu šitas vecis, jokai divreiz gandrīz pats tika paņemts pie dziesmas, viņš to atklāti pasaka, ja? Viņš ieļi izspruka tur visu, ja? Un kanādiešus ar dubinām atsita, un pasēdēja ķurķī un visu, ja? Nu lūk, tā kā, o tāda mums ir Latvijā situācija.